Esiet sveicināti Rīgas brīvostā! Mēs atrodamies rietumu un austrumu, ziemeļu un dienvidu krustcelēs, vietā, kur Eiropas Savienība robežojas ar Krieviju, tālāk Krievija ar Ķīnu un tālajiem austrumiem. Pasaule ir redzējusi lielākas ostas, bet kad runa ir par kvalitāti, vai tas būtu komandas darbs, tehnoloģijas vai loģistika, nav daudz ostu, kas līdzinās mūsu standartiem. Mēs ticam, ka labāk ir apsolīt mazāk, bet izdarīt vairāk, nevis otrādi. Tā veidojas reputācija. Ar klienta apkalpošanu vien nepietiek. Ir jāspēj viņu patīkami pārsteigt. Iespējams, mēs neesam lielākā osta, bet noteikti esam viena no labākajām, kas spēj pielāgoties investora, klienta vai biznesa partnera vajadzībām. Šī attieksme ir iekodēta mūsu DNS, jāsniedz cerētais. Mēs varam atļauties tikai apmierinātus klientus. Mums vienkārši ir jāievēro augstākie vides standarti, jābūt laikā. Mūsu personāla sagatavotībai ir jābūt izcilai. Tāda ir mūsu ziemeļnieciskā mentalitāte, kārtība, precizitāte, atbildība un perfekta plānošana. Katrs klients ir vērtība, tāpēc vienmēr atradīsim piemērotu risinājumu. Un tagad paklausīsimies, ko saka daži mūsu klienti. When it comes to doing business in Riga compared to the other port authorities we deal with, I mean, they are 5-star compared to 2-star, 3-star in other countries. So I'm really happy to be back in Riga. I'm actually not only happy, I'm proud. I'm proud of Riga. Mūsu atrašanās vieta ir mūsu stiprā puse. Ir zināms, jo īsāks sauszemes ceļš, jo zemākas izmaksas un lielāka peļņa. Un mēs ar prieku jums ietaupīsim dažus simtus kilometru. Vai mēs pieminējam Rīgu? Jā, Rīga ir vieta, kur saplūst dažādas kultūras un idejas. Te viss svirmo, staro un dzīvo ar prieku un stilu. Ātrākais internets Eiropā, protams. Pasaulē atpazīstamo jauno uzņēmumu rašanās vieta – noteikti. Un nedrīkstam aizmirst vienu no Rīgas izcilākajām priekšrocībām. Mums ir lieliski savienojumi ar pasaules lielākajām lidostām, tāpēc nokļūšana Rīgā ir ātra un ērta. Šeit, Rīgas brīvostā, mēs ar prieku strādāsim un atbalstīsim ikvienu mūsu klientu, veidojot modernu infrastruktūru. Sagaidīsim kuģus, pavadīsim tos līdz piestātnei un pēc tam arī uz tālākiem galamērķiem. Ar ledlaužiem izlauzīsim ceļu ziemā, un, ja nepieciešams, palīdzēsim salauzt ledu arī biznesā. Prieks ar jums iepazīties! Rīgas brīvostā. Tava Rīga, tava ostā.